Juris Pīters ir uzņēmējs un kiberdrošības speciālists, kurš gan pēdējā laikā vairāk ir pazīstams kā viens no Twitter konvoja organizētājiem un praktiskajiem tā realizētājiem, lai sniegtu palīdzību Ukrainai. Bet viņš ir arī viens no pionieriem, kurš ir ieviesis mākslīgā intelekta risinājumus Latvijā. Un tāpēc šodien jautāsim, kādi riski ir šobrīd un kādi tie būs nākotnē. Juris, sveicināts! Paldies, ka atsaucies aicinājumam, un šodien esi dienu pēc drošības viesis. Svarīgākais jautājums ir, un tas būtiskais ir tas, ka nu, daudzi tevi pazīst kā vienu no Twitter konveja organizētājiem un praktiskiem darbuņiem tajā visā, bet šodienas kontekstā mums interesē tas, kas ir mākslīgās intelekts no tevis kā no tāda mākslīgā intelekta praktiķa viedokļa. Kur mēs esam, kur mēs ejam, kur mēs varam sagadīt tuvākā nākotnē, un vispār, kas notiek? Jā, labi, sāksim droši vien vēsturi, nezinu, nedaudz. Jā, nedaudz. Jā, tas, ko mēs šobrīd saucam par mākslīgu intelektu, tas ir droši vien mēģinājums imitēt cilvēka nervu sistēmas darbību, kurā mēs skatāmies no tādu viedokļu, ka rekvi tur ir tur no augstuma viedokļu paņemsim, tur zeme reku ir, tur trīstāvmāja, debeskrāps, un tad tur ir debes, kosmos un tā tālāk. Tad droši vien, ka nu, kā mēs šobrīd ar to praktisko sasniegumu ne tuvu neesam, varbūt tādā trīstāvmājas līmenī esam tikuši, nu tā pret to kopēju augstumu, kas sasniedzams ir. Cik stāv augstumā skatoties? Nu, līdz, ņemsim līdz augšā, līdz vietai, kur mēs sakam, ir ar stratosfēras robežu, līdz tādā neskatoties. Trešais stāviņš. Un tas arguments galvenais ļoti vienkārši tā vēsture, kas ir atpakaļ, principā ir tāda, ka tas, ko mēs šobrīd saprotam kā mākslu intelektu, tas pamatā tomēr vēl projām ir mašīna mācīšanās, mainās tikai modeļi. Un tā ideja, kas rapakšā ir no 70. Gadiem, kad faktiski, kad nemaldos bija Lielbritānijas pasts, kurš izdomāja, ka reku, kas atcerās vēl bērnībā rakstīja vēstules, bija tur tādi jāvalk, indeks bija jāvalk noteiktos lauciņos kvadrātā noteiktiem cipariem. Un tas, ko viņi izsacināja, bija, ka cilvēki tomēr ir tādi, kādi viņi ir, un katrs velka pa savam. Un viņi to indeksu automāts nolasīt īsti labi nevar, pat ja viņi ieprogrammē mašīnu lasīt pa līnijām, kur iezīmēts tā kā tenī brīdī, vienkārši lasīt pa līnijām. Un tad viņi izdomā, ok, labi, ko mēs varam darīt? Mēs varam mēģināt iemācīt mašīnu, ka pastāv dažādi šeit rakstīšanas veidi. Un tas ir tie 70. Gadu beigas, 80. Gadu sākums. Parādījās pirmie modeļi, ja mēs tā skatāmies, tad nu, viņi bija pavisam vienkārši. Un, bet bija diezgan veiksmīgi. Nu, tad viņi panāca to, ka no procentiem to atpazīšanas, es precīzi neatceros, to minēšu, ja? Uh-huh. 70 līdz 90% atpazīšanas tiem indeksiem, kas tāpat jau jāvalk uz strīpiņām. Un tas radīja tādu pirmo bumu. Nu, pirmo bumu, kad sāka visi domāt, kas būs tālāk, vai ko atņem darbu. Pacēlumu. Jā. Un tur droši vien divi argumenti parādījās. Pirmā baila bija, ka atņem darbu cilvēkam, kas vienmēr bija aktuāla problēma. Un otrā daļa parādījās, kas attiecās uz to tagad, ka, nu, kā minējām, Izaks Azīmovs, ja, Terminators Skynets, nu, viss pārējais ar to saistītās. Kas notiks, intelekts pēkšņi paliks gudrs, viņam nebūs ētiskās bāzes, līdz ar to viņš apreikinās matemātiski cilvēki daudz nav vaidzīgi, nu, priekš paši izdzīvošanas. Līdz ar to tas tā vienmēr pastāvējuši, kā minimums šīs divas bažas, droši vien ir vēl vairāk to bažu, bet tas, kas notika tālāk, notika tas, ka tādu lielu jaunu izrāvienu ilgu laiku nebija. Iestājās tas, ko sauc tunī teorijā par mākslīgā intelektu ledus laikmetu. Uh-huh. Viņš ilga kopumā kaut kādus gadus, 20 līdz 30 patiesībā. Un tā ir paskatās. Nu, nebija jaunu. Mūsdienu izpratnē ilgi? Jā, priekš tehnoloģijā, priekš mūsu izpratnē ilgi. Ļoti ilgi, jā. Tad radās nākošie izrāvieni, tie bija arī pamatā saistīti ar attēlu apstrādi. Tur paralēli nāca parādījās arī tāda lieta kā balss apstrāde, vēl papildus tamlīdzīgas lietas. Tas sākās ar 2008, 9, 10, 11 gadu. Uh-huh. Un tad parādījās nākošā baža par to, kas tad būs tagad tālāk, reku mēs izdomājuši kaut ko jaunu. Tad, ja mēs skatāmies tā selektīvi, tad reku bija pēkšņi izrāviens. Tad parādījās jauni modeļi, ne tikai tur mašīna redze, bet parādījās arī tādas lietas, kā piemēram tur balss sintēze, balss atpazīšana. Tādas diezgan primitīvās formās, ja mēs joprojām to tā skatāmies. Tas joprojām nav intelekts, jo tāpēc jāatdala divi iedzieni. Jāatdala iedziens, ka mēs uzbūvējam mašīnai spēju atcerēties, piemēram, kaut kādas tur noteiktu darbību secību un novirzīt pie noteiktiem jautājumiem par noteiktu atbilžu ceļu. Vai tas ir tas, ko mēs tautā saucam par algoritmiem? Jā, un tas principā tas algoritmu bāzēts. Okay. Tas, kas šobrīd ir.
Ir dažādi modeļi, ir viņa tur dziļums, ir tas līmenis, cik tālu mēs varam novirzīt pēc būtības, pēc idejas. Bet tā joprojām ir mācīšanās, mēs nerunājam par to, kas ir tātad, aizmirstās pēc nosaukums tam testam, kas testē, vai tas ir cilvēks vai tā ir mašīna otrā pusē, respektīvi neparādās emocionālā komponente, neparādās tas, ko mēs nosauktu par spriestspējas lemšanas komponenti. Tātad nav joprojām spējas domāt pašā. Šobrīd, es teiktu, ir trešais uzrāviens. Tas trešais uzrāviens vienkārši iemesla dēļ, jo turpinot šo te attīstības ceļu, tātad, ka mēs būvējam sarežģītākus moduļus, mums ir lielākas jaudas viņu uztrenēšanai. Tātad jaudas nozīmē to, ka, lai uztrenētu noteikti izmēru modeli, tad jādarbina tur noteikti daudzums datoru, noteiktu laiku. Un tā rezultātā, kas notiekās, nu, piemēram, tas pats ChatGPT, kuram tev visi populāri zina, kas tas tāds ir. Tātad teksta sintēzes robots faktiski, kas mēģina uzģenerēt piemēram informācijas atbildes un viņas noformulē saprotamā formā. Ja es nemaldos, bija kaut kas tāds. Vienkāršais robots pagaidām. Jā. Bija statistika par to, ka viņi uztrenēt vienu iterāciju izmaksē kaut vai enerģijā vien apmēram miljonu. No. Tātad tas ir pietiekoši dārgs prieks. Jā. Tam ir vēl papildus seka. Parādās vēl trešais arguments, ka visas šīs te jaunās attīstības lietas pēkšņi kļūst pieejams tikai mazajai daļai populācijas, tāpēc vismaz tā es spēju to kontrolēt. Vēl trešais aspekts, ka ja tas ir tik dārgi, tad attīstīt kaut ko tādu var tikai tie, kam ir daudz naudas. Ja mēs tā vienkārši to skatāmies. Okay. Un tātad tas uzrāviņš šeit bija tāds, ka cilvēki pēkšņi ieraudzīja to, ka viņi var komunicēt ar tehnoloģiju, un tehnoloģija atbild viņiem saprotamā valodā. Kaut gan joprojām to saukt par intelektu, īsti tehnoloģijām nevaram. Ok, Juri, jautājums ir tāds. Šī gada 29. Martā laikam, jā, ap 1000 investoru, atpazīstam personību uzņēmēju, speciālistu, IT speciālistu, kiberdrošības speciālistu, nu, varbūt no zināmākajiem uzņēmējiem, tur ir Ilons Masks, Stīvs Vozņaks, viens no Apple dibinātājiem, un, kas nepazīst Ilonu Masku, un tur ir vēl citi cilvēki, faktiski brīdināja un izplatīja tādu vēstuli publiski par to, ka viņi nu, iesaka un uz apmēram pusgadu apturēt mākslīgā intelekta izstrādi attīstību un tā tālāk, lai izstrādātu kāds drošības protokols. Jā. Tur bija runa par pusgadu. Nu, ir pagājis jau kaut kāds laiks, nu, 2 mēneši tūlīt būs, vai kas notiek šajā jomā jau? Nu, pēc publiskajās informācijas nekas aktīvi nenotiek, un pašā laikā vēlme kaut kādā mērā regulēt, panākt to, ka ir ētikas pamatprincipi. Es nevaldos man šeit. Tas bija, ai, robot laikam bija tā filma, kur bija izmantota, bija aizīmotie pamatprincipi, ko robots līdz nedrīkst darīt. Will Smith tur izpaudās. Jā. Un tad tur bija, un tad tas princips šobrīd tā, tad vēlme noteikt ētikas pamatus regulējumu kaut kādu eksistē sen. Tad viņai ir Eiropas virzība par to, ir Amerikā likumdošanas virzība par to, tā kā tas eksistē, tas nav nekas jauns. Tad vēstule arī, es varbūt paņemšu atpakaļ šī, tā vēstule pati kā tāda, ja mēs viņu pastāmies, viņa, protams, ir virzīta to, un tad paņemšu, sasēķšu kopā ar iepriekš, ko es teicu. Tad risks mums ir kāds. Risks diez vai tāds, ka mēs pēkšņi iegūstam to, ko sauc par sentient being. Tad angliski. Tad nozīmē to, ka mums faktiski risks ir par to, ka pēkšņi mēs sev nesaprotot pārkāpjam robežu, kur mums algoritmi, tas neironu tīklus, mācās tīri matemātiski un sāk pats kaut ko vai nu mācīt sevi vai kaut kādā tādā veidā. Ja filma Terminators. Jā, Skynet. Līdz ar to, tad, tas ir tas risks, kas mums ir. Es domāju, ka šobrīd tā realitāte drīzāk būs tāda, ka mēs būs atkal ledus laikmets. Vienīgā tā nians ir tāda, ja mēs skatāmies tādās sinusoidās, cik viņas paliek garas. Tas viļņa garums paliek vien īsāks. Nu, tad mums bija 1-30 gadi, tad tur pa vidu bija 10 gadi, ja, tad nu, tagad atkal otrs izrāviens. Tātad šie periodi kļūst īsāk. Jā, tā periodi kļūst īsāk. Un tas, es domāju, ja mēs skatāmies par to vēlmi regulēt, tāpēc, nu, ka bažas, ka tie periodi var kļūt tik īsi, nu, ka mēs to klikšķi nepamanīsim. Nepaspējam ierodīt. Jā, ka mēs nepaspējam norēģēt. Uz kā es domāju, kas to, es zinu, kādu dienu tam, kas teikt, kādu dienu tam, kas saka, ka būs pasaules gals, būs taisnība. Jā. Vai tam būs nozīme? Jā. Tas ir cits jautājums. Un līdz ar to arī es domāju, ka es šobrīd saskatu tā, ka tātad algoritmiskā bāze pagaidām neliecina par to, ka mēs tuvoto šīs saprātīgās būtnes izveidošanai. Vismaz pēc mana pieejamās informācijas, tādas praktiskās, kas ir. Jā, mums sajūta tāda rodas, ja mēs spējam komunicēt it kā ar personu,
savā valodā, saprotamā valodā. Pilkstam vēl kādu balss sintēzi, atpazīšana mums jau ir. Angodā ir ļoti laba. Apgreidosim to visu. Jā, jā, jā. Un vienā brīdī tur tiešām mums ir virtuāls kompaņons, kur mēs varam runāties, par ko mēs gribam. Kas tomēr nav cilvēks un nebūs tuvākā laikā? Nebūs cilvēks, jā. Bet tajā pašā laikā, protams, ka, nu, vai viņš spēs, un ko viņš spēs atkarīgs ir lielā mērā no cilvēkiem. Tā kā regulējam, es domāju, pamatprincipus kaut kādus vaig. Ir gan tāds labs, viņi neatradīšu tādu ļoti skaistu video par to, kāpēc nekad nenostrādās tā intelekta izslēgšanas poga. Es varu viņu pameklēt, atrast pēc tam, arī pēc tam redzījumu linkos saitēs. Jā, nebija man īsti būtība? Būtība ir izskaidrots loģiski, tātad jā, mēs iegūstam intelektu, kas ir racionāls un domāt spējīgs. Kāpēc, kādā veidā ar esošajiem visiem pieņēmiem, poga, šāda poga kļūst nedarboties nespēja, respektīvi, ka loģikas ceļa vienalga, tad, ja viņš var darīt, nevar darīt pār cilvēkiem un tamlīdzīgi, kā šis tu visi lēma novada pie tā, ka beigās tā poga kļūst nu, absurda, ka viņa nav iespējams reāli dzīvē ieviest. Tātad vai nu mēs faktiski, tur var droši vien paskatīties intereses pēc tam, laikam mēs skatījies, bet bija tas interesants bija. Un tas, kas droši vien aktuāli, tas ir tas par to, ka tātad jā, mēs regulēt, protams, mēģināsim. Mēs zinām, visa, ka šī, visa šī regulēšana, ko veic likumdevējs, piemēram, tipiski, vienmēr noteikti, ka tad ir liels krīzes. Ātri noteikti, tad ir liels krīzes. Tad notiek lēni un vienmēr vēl kāds līdz tehnoloģijām ar kavēšanos. Tā ir tā otra lieta saņemēra. Tad šobrīd, sorry, tad šobrīd es saprotu, ka tas laiks, kuru mūsu IT uzņēmēji un dažādi guru, teiksim, un praktiķi ir teikuši, ka nu, šis pusgads būtu vajadzīgs, lai izstrādātu šos drošības protokolus, šis process notiek. Process notiek jau sen. Tas notiek arī bez viņiem un pirms. Jā, bet nu, šobrīd viņi tā kā aktivizē to, jo tos riskus tomēr saskatīja pārāk lielus. Jā, bet problēma ir cita. Problēma ir tādī, kam mēs prasīsim šos protokolus ievērot. Jā. Tad respekt nozīmē to, ka mēs varam to prasīt ievērot tādī brīdī, nu, kad mēs spējam kādam, to nozari. Kurš spēj to saprast un sekot tam līdzi, jo izstrādāt jau riskaut ko, bet vai to var ievērot? Tieši tā. Un kādam, kas spēj šo nozari regulēt kaut kādā veidā arī, nu, kas spēj viņu ierobežot. Tad, jā, tas var ierobežot lielo kompāņu darbību. Ja mēs skatāmies, piemēram, tur šobrīd OpenAI investoros, tur ir milzīgi skaisti, Microsofts un vēl kaut kas, ir Google un savas iniciatīvas, tur, kas to ko darīt un tā tālāk. Tad jā, lielās kompānijas, protams, regulācijai klausīs, jo viņiem tie riski ir pārāk lieli. Nu, šī te garāžas inovācija, tad darīt kaut ko savā nodevā un eksperimentēt dažādu veidu modeļiem, tāpat saglabāsies. Vai pat tumšie cilvēciņi? Nu, šobrīd tā sacensība tāpat notiek abos virzienos. Tad kiberdrošībā, kas viena no jomām, ko es savukārt daru arī, ir tā, ka tas notiek abās pusēs jau šobrīd. Nu, paņemsim vienkārši piemēru, ar ko cilvēks var saskarties. Jā. Pirms gada tev sūta e-pasts, saka, nu, noņemsim Nigērijas princi, nē, paņemsim, tur es esmu tur tas un tas, tu mani zini, pārskait man naudu. Nu, tas bija rakstīts sākumā angļu valodā, tur, nu, milnīgi noformēts dažādi, tur vēl kaut kas tam līdzīgi. Tad bija vidus... Sākotnē teksts bija ļoti trip, nu tāda ļoti. Jā, tam pat bija arguments, kāpēc, tāpēc, ka tur bija, zināms, aprēķins, kā pamat uzķerās, ja reiz uzķerās, lai mazinātu false pozitīvs. Ja? Tie, kas uzķerās, tie arī sticamāk samaksā. Tad bija otrs pēc tam brīdis, bija, ka parādījās jau latviešu valodā. Nu, lauzītā, redzams, ka Google tulkotā nepārāk labā. Pēdējos divus mēnešus mēs runājām par to, ka mums ir uzbrukumi ļoti kvalitatīvi sagatavotu saturu, imitējot bankas, vēl kaut ko tam Interpolus un tā tālāk. Nu, Interpolus vēl arī tāds ļoti čābīgs tas saturs. Tāds bet bankas, bankas jau šobrīd kļūst vien labākas. Viņas kļūst tik vizuāli labas, ka vienā brīdī nu, tā varbūtība uzķerties tādā veidā paliek ļoti liela visiem. Un, protams, tas iet kopā, tātad šos te mehānismus, kas ir tulkošana, piemēram, mākslīgā izmantotā satura ģenerēšana, vēl kaut kas, tos izmanto abas puses. Tā viena puse izmanto, nu, šī te kaķa un peles skrējienā. Tātad viens tā kā izmanto tam, lai viņu ļaunprātīgi, kurš izmantos pozitīvā veidā. Nesen runāju, jā, paldies, nesen runāju vienu speciālistu un kiberdrošību speciālistu, un cita starpā viņš minēja tādu frāzi, nu, mēs jau ejam tur, kur mums būtu jāiet, un tās tehnoloģijas attīstās, un progress notiek, un pēc Klausevica un Freida saraksts kādreiz, teiksim, mēs atceramies, ka nu, progress ir tas, kas mums no tiem kariem tā kā varētu atturēt, un to pasauli kā varbūt saturēt. Tas ir, protams, diskutābums jautājums, bet viens no argumentiem bija tāds, viņš saka, nu, redz, cilvēks jau pēc dabas, tas ir personiskais uzskats, pēc dabas nav labs. Un kāds tad nu, būs tas intelekts beigās, un kā mēs viņu spēsim, tā kā, un ko viņš iemācīsies. Un,
Nu, šāda dilēma, no šādas puses paskatoties, mēs atkal nonākam pie tā secinājuma, ka vajag kādu, kas šos noteikumus labi izstrādātos, labi kontrolēs, kur vajadzīgs kompetences, sapratnes par šo visu. Jā, bet tur cita problēma parādās. Tad jāatcerās tas, ka pirmā problēma, kas ir tāda, tātad modelis mācās, ko viņam iemāc. Ir piemērs, tur iedod tur mašīnu mācīšanās modeli, kas ir pašmācošs, paspēlēties tur 12-gadīgiem līdz 15-gadīgiem bērniem skolā. Paiet 3 dienas, modelis runā tikai rupjības, uzbrūkošs, aizvainojošs un vēl kāds tur tikai ne. Tātad, bet tādī pašā laikā, protams, ka tātad vide diktē kaut ko gan cilvēkam, gan modelim, abiem diviem. Tātad, jā, protams, ka tātad ir kaut kāds nu, cilvēku virza, kas virza tur pozitīvās vēlmes darīt labi vai bailes no kaut kā, kas būs izdarīts nepareizi, būs kaut kas slikts. Droši vien līdzīgi mēs esam arī modelim, tā problēma, cita problēma ir tā, ka modelim, kāds ir šobrīd, mēs varam iemācīt noteiktu atbildes formēšanas veidu. Mēs vēl nezinām, kā darbosies modelis, kurš būvēs savu uzvedības veidu. Tādu modeli mums vēl nav. Okay, bet bet no drošības iedokļa. Okay, es braucu pār pārbrauktuvēm un sēdzu kameras, un es zinu, ka tās kameras pirms daudziem gadiem, tu esi piedalījies to kameru, teiksim, uzstādīšanā un ieviešanā un tā tālāk, ja viņas atpazīst daudz ko, vai man tur ir tehniskā pase, vai man tur tas un šis, un vai man ir tā iebrauktuves, teiksim, tiesības un tā tālāk. Un tā pieņemsim, ka sliktā zēna pieslēdzās šāda veida kamerām, nolasa kaut ko, un tas ir iespējams. Kāds ir tas trakākais, lielākais risks, vai mēs viņus apzināmies, tos ir lielos riskus, jeb vēl šobrīd tas... Nu, atdalam droši vien. Atdalam variantu pirmo, ka to dara sliktie zēni, kuriem ir savi mēģi, kur izmanto tehnoloģiju, varbūt vienkāršāk, bet savam vajadzībām. Jā. Tur ļoti daudz iespējas ir. Nu, kā mēs saprotam, filmēt vienalga, cik tur aiziet sastāv, kurā virzienā, kāda kas pārvietojās, kurā virzienā. Pieslēgties mājas kamerām, apstīties, tur mēs laikā būvējām tādu eksperimentālu modeli, kas notiek, ja, piemēram, tu tagad pieslēgties pie mājas kameras. Un vienkārši rupi runājot saskaita es redzamo objektu vērtību. Nu, tad tev izveidoja smukas sāraksts, kur tu vari pateikt, ok. Jā. Šito māju mēs iesim, uz to māju mēs neiesim. Kur margins kāds? Jā, tieši tā. Tātad tas ir nu, tāds vienkāršs variants. Un, protams, tās vajadzības un vēlmes ir sliktajā zēniem ir ļoti dažādas. Kiber noziedzība ir ļoti monetizējusies. Jo sākumā tas bija tāds hobijs, sports. Pāris gadu laikā tas viss nomainījās. Un, ja mēs runājam par monetizēšanu, domājam to, ka viņas vēlme dabūt to par naudu. Uzticamāk, nu, viņas, bet viņas virzītāja vēlme. Ja to dara cilvēks, ideja skaidra, motivācija skaidra. Izmantos intelektu, šo te mašīnu mācīšanos vai šīs te padziļinātās mācīšanās algoritmus ar saviem mērķiem tādi, kā nu viņam būs. Nu, vieni izmantos, lai ķertu noziedznieks, otrs izmantos, lai izpildītu noziegumus. Un tur es domāju, ka tās tehnoloģijas motivācija abām pusēm pieteikoši liela, viņas turpinās attīstīties, viņa izmantošana būs. Drošības ziņā mums jāstrādā pie tā, lai ierobežotu iespējas to izdarīt. Tas ir skaidrs, par to es domāju šaubu. Tad tas galvenais jautājums ir skaidrs, ka šīs tehnoloģijas, viedās tehnoloģijas kopumā un mākslīgais intelekts, kas ir šī laika, teiksim, tas tā augšie un tas labākais sasniegums, kuru vajadzētu pieturēt, tāpēc, ka tos protokols vajag izstrādāt, acīm redzot, mums vajag arī jau veidot komandu, nevis bremzēt, bet jau tagad veidot komandu un cilvēkus kompetentus, cilvēkus zinošus, spējīgus šo procesu kontrolēt, jo ko līdz šie noteikumi, ja nebūs kādu, kurš varētu to visu adekvāti kontrolēt. Jo būs sliktie zēni, kur gribēs kaut kādu naudiņu noslaukt no tā visu procesu, un būs arī mākslīgais intelekts, kurš palīdzēs ārstēt bērnus un glābt cilvēkus. Un aizsargāties. Un aizsargāties skaitā, jā. Tā kā tas viss jautājums par to, kurā pusē tu esi, bet tas tīri skatoties uz šo intelektu un tādām lietām, tur tā realitāte ļoti vienkārši ir. Tā ir tāda, ka faktiski, kā es teicu, ja tu izmanto cilvēks mērķis ir viens parasti, ja tu izmanto, un te ir vienkārši varam pasīties, ka nevienmēr arī cilvēki izmanto naudiskiem mērķiem. Mm-hmm. Un šobrīd ir politika, ir tur vēl viss kaut kādas. Oi, tur, daudz interesu. Jā, tur, kāpēc skaidra nauda pret neskaidra nauda kontrola pār sabiedrības kaut kas pārējais. Tad tur jau parādās pavisam citas intereses, un arī tas intelekts vai tas viņa pielietojums tūs tev daudz riskantāks. Kas ir vēl, Jura, kas ir militārā joma? Es saprotu arī, ka tu tajā jomā esi darbojies, un kā ar to mākslīgā intelektu pielietošu militārā jomā? Jo no tās tehnoloģijas, sākot ar kosmosu un militārā, no tās ir tās, kas tā kā iet pa priekšu, un kurām ir ļauts tā kā daudz ko vairāk testēt, un kuras tā kā ir tā kā tajā pirmajā līnijā, kuras spēj un kuras mēģina pielietot tās jaunākās tehnoloģijas. Kā tur ir? Vai tas iet uz priekšu un mēs no tā jau varam mācīties un tur kaut kas nāk atpakaļ jau tā kā sadzīvei? Militārā jomā labi sadzīvei tagad varbūt noderīgi, ja vēl tā kā
Kā tur ir? Intelekts ir ļoti interesanti manā izpratnē. Tāpēc, ka militārā joma spēja radīt ļoti daudz inovācijas. Nu, vēstures tā vienmēr ir bijis, kā mēs zinām. Materiāls, vēl kaut ko tamlīdzīgi un tā tālāk. Kur pēc tam, kā mēs zinām, bieži vien pārceļos sadzīvot. Kameras, teflona, kosmosa, tur pārtika. Jā, jā. Ar intelektu man šeit ir bijis tādu, vismaz tās, nevaru, protams, apgalvot visu, un neesmu bijis klāt, visu nezinu, sajūta līmenī bijis bišķietiņa savādāk. Tātad šī te tehnoloģija padarīšana pieejamam, tad nozīmē to, ka tas, ka šobrīd dara, ko dara Google, Amazons, visi pārējie, novedas pie tā, ka tātad nav militārā jomā vairs nav tā priekšrocība. Tātad nav šis tev ideja, ka viņi lūk paši pirmie sāka to izmantot tādā un tādā veidā. Jā, izmanto, bet tie pielietojumi, mēs viņus šobrīd daudz ko redzam. Nu, mums ir YouTube var ļoti ātri sameklēt dažādu veidu, kā tas tiek izmantots. Ir diezgan triviāli. No šī brīža sabiedrības viedokļa raugoties, patiesībā diezgan triviāli. Tas, ko dara, tas, ko izdīts var mājās ar savu tur video novērošanu, ir līdzīgs tam pašam, ko izdara, tur nezinu, lidojoši tur kāda tur lidojoša raķeta vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, viņa to dara ātrāk nedaudz. Viņai vajadzīgs, tāpēc ātrums vajadzīgs jau kādā mērā ir. Nu, aprēķina ātrums. Bet okay, ir finalizējot, tāpat, es jā. Saprotu, ka mēs par tādu mākslīgā intelektu un skaņu briesmām pagaidām vēl varam nedomāt nu, tādās kontekstos. Mēs tie vairāk ir algoritmi, kurus mēs varam vērtīgāk izmantot šobrīd. Jā, šobrīd mums sajūta ir, manas subjektīvā sajūta, jā. Jā, mums ir zināms handikaps. Viņš nav mūžīgs. Viņš nav mūžīgs, jā. Bet viņš vēl ir. Bet viņš vēl ir. Okay. Ko tu ieteikti, jebkuram šobrīd, jebkuram mūsu skatītājiem, klausītājiem, kas būtu jādara šodien, nu, ko mēs, kā, ko mums vajadzētu no tā mākslīgā intelekta izmantot un saprast, un no kā mēs varbūt vajadzētu izvairīties? Varbūt atveram durvis un logus un nācēt šurp? Jā, tas ir būt trīs lietas, vēl pirmo trešo lietu šobrīd. Jā. Tā kā mēs domājam par mūsu nākotnes karjeru, kuras tās jomas, kuras vajadzētu kaut ko mācīties, kuras nevajadzētu mācīties. Jā, precīzi. Jā, tas ir viens vēl trešā joma, tad ir visā. Līdz to tam ir vērts jau sakot līdzi, kur tad attīstās intelekts un kas ir virzieni, kur tiešām šie darba tiks noņemti. Bērni mācīties fiziku, kā teica Normans. Jā, tieši tā. Un, ja gribat piemērus paskatīties, kas notika ar konteineru ieviešanu Amerikā, kad ievies konteineris, kas notika ar Dockeru darba nozari kā tādu. Nu, tātad var pārkāt. Tur bija interesanti. Jā. Wow. Nu, lūk, un tātad tehnoloģijas, arī vienkārši tehnoloģijas to maina, tas ir viens. Otrs ir tas šobrīd tātad publiski plaši pielietojamās lietas mums var palīdzēt ļoti labi, kā es, nu, nerunāju tikai par studentiem skolēniem, kurs darbos. Jā. Tas ir šobrīd man šeit milzīga problēma izglītības nozarē, kura balstās uz to domu, ka kāds rakstīs pats savā nodabā un tas un varēs pārbaudīt, vai ir vai nav plaģiāts. Es tajā darbojos, tur ir ļoti liels problēmas jā. Un smagi. Jā, tieši tā. Un līdz ar to, tā kā, jā, nu, mācīties bērnu tikai fiziku, mācīties bērnu loģiski domāt. Tas droši vien būtu svarīgi. Jūsu vietā to neviens nedarīs. To jūsu vietā nedarīs, un tas, ja pat jūs to daļu izlaidīsiet, tad par to pēc tam pašiem nāksies ilgtermiņā, par to droši vien būs jācieš. Un līdz ar to, tas, ja mēs skatāmies, ko darīt, tad īsumā, tā kā es teicu, sekojam līdz, kas notiek, izmantojam to, kas mums ir pozitīvi pieejams, šobrīd ļoti daudz tādu lietas ir. Esam piesardzīgi, ko es vēl aizmirstu pieminēt, ar to, kuru informāciju, kam mēs dodam. Tāpēc, ka nu, tātad tas, kas var pieļaut mūsu informācijai, var ļoti daudz ko par mums ne tikai uzzināt, bet arī prognozēt, paredzēt, negaidīti priekš mums pašiem. Tad man nav jāzina, ka tu pateici sarunā kaut kādu konkrētu vārdu, bet tavs uzvedības modelis vispār pēdējās nedēļas laikā var liecināt par to, ka šī ir tava interese rītdien parīt un aizparīt. Ļoti pragmātiski un praktiski ieteikumi, ja mēs tiem sekosim, tad cerībā cerēsim, ka tas terminators nu tik ātri neatnāks. Par labu rītdienu. Ļoti paldies.